Re! Viss ēters ir te! Šodien plašākā konferencē ar nosaukumu Naida noziegumi – atpazīt, izmeklēt, novērst – prezentēs jaunu pētījumu par naida runu un naida noziegumiem. Kā rāda dažādu pētījumu un aptaujas, naida noziegumu un naida runas izplatība Latvijā ir pietiekami augsta. Par aktuālo situāciju šorīt vairāk mēs jautāsim projektā konferences ekspertei Sigitai Zenkauskai Odiņai. Labrīt. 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 Mēs tā sarunas pieteikumā tā vispārīgi minējām, ka šī naida noziegumu, naida runas izplatība mūsu valstī ir pietiekami augsta. Cik konkrēti? Nu, noteikti gan tās divas puses, gan aizbargā redzamā daļa, gan neredzamā daļa. Jā, ja mēs paskatīsimies uz to, cik mēs redzam pēc statistikas datiem vai oficiāli ziņotiem gadījumiem, tad, protams, mēs varētu teikt, ka naida noziegumu nav īpaši aktuāli Latvijā. Lai gan notikumi Ukrainā un ar to saistītie arī neiecietības gadījumi Latvijā, par ko mēs esam diezgan daudz dzirdējuši, protams, sabiedrībā ir radījuši varbūt lielāku izpratni par to, ka šādi noziegumi pastāv un ka par šādiem noziegumiem ir vērts runāt. Tā neredzamā daļa ir tie gadījumi, kad cilvēki neziņo par naida noziegumiem, ar ko viņi ir saskārušies, vai nu tāpēc, ka neatpazīst šos noziegumus, vai nu tāpēc arī, ka baidās ziņot, jo lielākā daļa aptauja arī rāda, ka cilvēki neziņo tāpēc, ka baidās. Baidās iet uz policiju, baidās no tā, ka nekas nemainīsies, no tā, ka nekādas reakcijas no policijas puses nebūs. Un es domāju, ka šis ir tas būtiskākais un svarīgākais jautājums, lai mēs tiešām, ko ir vērts risināt, lai mēs tiešām redzētu, kāds ir tas patiesais naida noziegumu apjoms. Bet vispirms vēl par to atpazīšanu, jo tiešām noteikti ir daļa sabiedrības, kuri cilvēki īsti nesaprot. Kurā brīdī tad tā ir vienkārši nepatīkama komunikācija, tā ir aizvainojoša komunikācija. Un kurā brīdī jau tā aizvainojošā un draudīgā komunikācija ir tiešām uzskatāma par naida noziegumu? Jā, kā to izšķirt? Tajā brīdī, kad varbūt vieglāk cilvēkiem ir atpazīt tos gadījumus, kad varbūt fiziski vēršās pret cilvēku. Iespējams, ja vēl tajā brīdī tev, nu kā ir bijis nesen gadījums ar, piemēram, ārvalstu studentiem, kur fiziski aizskar, tev arī verbāli pasaka, ko tu šeit dari, vācies prom uz savu valsti. Šajā brīdī varbūt cilvēkiem ir vieglāk aizskart. Grūtāk ir tad, kad ir runa par naida runu. Jo bieži vien tad mēs apelējam pie vārda brīvības, bet tas, ko ir svarīgi atcerēties, vārda brīvība nav visatļautība. Proti vārda brīvībai ir robežas, un šī robeža ir aicinājums uz vardarbību, aicinājums uz diskrimināciju, aicinājums uz iznīcināšanu, uz kādas grupas pazemošanu. Starp citu, te pēdējās dienās Saima nonākusi arī redzeslokā daudziem ar atsevišķa deputāta izteikumiem. Jā. Par to, vai tas ir definējams kā naida runa vai nav? Es domāju, ka šeit ir liela nozīme tam arī, kas ir šīs naida runas paudējs. Jo arī ir šie rabats kritēriji, kas mums diezgan skaidri arī policijai pasaka, pēc kādiem kritērijiem jums ir jāvērtē šie naida noziegumi vai naida runa. Un tur ir svarīgi gan kas tiek pauds, konteksts, kas ir paudējis un cik liela auditorija mēs varam sasniegt. Un ja mēs runājam par Saeimas deputātiem, mums ir jāapzinās, ka tie ir publiskas personas, kas var sasniegt ļoti lielu auditoriju. Un līdz ar to tas, ko viņi pasaka, var ietekmēt ļoti lielas sabiedrības daļas uzskatus, priekšstats un arī tālāko rīcību. Jo pētījumi ir pierādījuši, ka naida runa sāks naida noziegumu sāks ar naida runu. Un pēc tam tam ir tendence eskalēt līdz vardarbībai. Jūs jau minējāt, ka šī, runājot par naida noziegumiem un naida runu, šie gadījumi neredzamā daļa varētu būt gana liela mūsu valstī, bet no tiem pieteikumiem par naida runu un noziegumiem, kas nonāk, piemēram, valsts policijas redzeslokā, tas, protams, ir vairāk institūcija, arī kopdarbs. Cik efektīvi notiek tā izmeklēšana un tiesību normu piemērošana? Jā, šis ir arī viens no jautājumiem, par ko šodien runāsim un par ko, kas ir analizēts arī pētījumā. Jo ar ko ir ļoti nozīmīgs šis projekts, ir ar to, ka mums ir izdevies savest kopā tādus galvenos spēlētājus. Valsts policiju, Latvijas Republikas prokuratūru, tiesu administrāciju, Latvijas universitāti un Sabiedrības integrācijas fondu. Un tas, ko mums ir izdevies, ir arī varbūt savā starpā pārunātās lietas, kur varbūt ir tās problēmas izmeklēšanas procesā un ko mēs redzam, ka nozīmīgākā problēma ir policijas darbinieku tieši zināšanas par to, kas ir naida noziegums, kas ir naida runa, kā izmeklēt, kā identificēt.
Un, ja nav šis pirmais posms, tad ir ļoti grūti tālāk, ja aiziet uz šo nākamo posmu un nonāk šīm lietām tiesā. Jo tiešām nu, šis lietu skaits tiesā ir ļoti, ļoti maz. Šobrīd, savedot kopā visu šīs puses, ir pārliecība, ka nu, izdosies tā veiksmīgāk apkarot naida runas un naida noziegumu gadījumus. Un, ja policistiem trūkst zināšanu, vai viņi kādā veidā tiek izglītoti? Jā, mums ir bijuši arī, mums ir izstrādāta jauna mācību programma, kas tieši veicina šo te institūciju sadarbību, un ir plānots, ka šī programma arī tālāk tiks īstenot policijas koledžā, un es domāju, šis ir tāds nepārtraukts process, izglītošanas process ir nepārtraukts process, un ne tikai policijas līmenī mums ir nepieciešama šī izglītošana, bet es teicu, ka mums ir jāizglīto arī sabiedrība, tiešām neklusēt, nebaidīties ziņot par šiem te noziegumiem un vērsties attiecīgi policijā, kaut vai izmantojot nevalstiskās organizācijas. Šodien konferencē tiks prezentēta arī ieteikumi naida runas un naida noziegumu apkarošanai atbilstoši starptautisko tiesību praksē. Jūsprāt, uz kuru valsti mums būtu jāskatās, kuru valstu piemēru varētu būt veiksmīgi, ko tad mēs arī varētu integrēt savā? Es domāju, ka Skandināvija noteikti ir veiksmīgi, ņemot vērā, ka arī tur policijā ir atsevišķas vienības, kas strādā ar šiem te jautājumiem. Arī mums ir bijušas diskusijas par to, ka mēs veidot internetu policistu. Tiešām ļoti ceru, ka tāds tiks izveidots. Un arī katrā policijas iecirknī tomēr būs kāds cilvēks, kurš specializēsies tieši naida noziegumu izmeklēšanā, lai šis process noritētu raitāk. Nu, ko skaidrs, ieskatzēt šo problēmu loku. Nu, tā labā ziņa, protams, ir, ka šīs visas atbildīgās institūcijas šobrīd izskatās savestas kopā, lai arī risinātu šo problēmu daudz straujāk. Paldies arī Paldies, par sarunu. Liels. Un lai vērtīgi konferenci šodien, protams. Sigita Zankovska-Odiņa šorīt pie mums.